šovakar Kurbada ledus halē. Kurbats uzņems Mogo LSPA šajā sērijā. Šobrīd rezultāts 3-0. Mogo labā. Vēl skaitliskajā mazākumā Kurbadam 35 sekundes. Paierot gar labo malu, iet uzbrukuma teritorijā. Labi, piespēl var priekšā vārti! Kārlis Ozoliņš atklāja mača rezultātu. Ja no vārta priekš, viens pats bija palicis un nevien nepieskatīts atrada brīvo stūri un raidīja arī vārtos. Uzbrukuma iespējas atkal ir Kurbada spēlētājiem. Kārlis Ozoliņš, Kurbada komandas kapteiņs. Ievetoja Kimovs, labi saspēl Grekovs, piespēlē un nesapratās tas savā starpā Ozoliņš ar Jekimovu. Labi divi bija gatavi mēs, bet beigās tā arī neuzmet neviens. Nu, izskatījās gan, ka tur aizķēra mazliet Rīpa Mūrnieks. Nu, tas tiks šķetināts vēlāk, bet tagad otrie vārti. Mogo dubulto savu pārsvaru. Izdod šeit pieslēgties uzbrukumam pie tālā stabiņa Vibanam. Un viņam vārti otrajā spēlē pēc kārtas. Vēl 10 sekundes skatiskajā vairākumā Kurbadam. Pēdējā iespēja šeit neizdodas tomēr noturēt Rīpa zonā. Un pretuzbrukums Ziemiņš piespēlē metiens. Bēdziņš uzbrukums smailē. Galkinam neizdodās piespēlē. Kamer grauzīs. Laga nezaus glāž vārtus. Neizdevās saspēl Tomsonam ar savu partneru Mejas metienu svārtu virzienā. Arī par tur atkal pie Aganezovu. Galkins šeit kļūdās aiz saviem vārtiem. Siņi Gubovs pats uzmet no šaura lēņķa un šeit Rīpa izkrīta. Beigās izdodas gan to iztīrīt no vārtu priekš Skurbadam. Nu, gaida arbitru lēmumu spēlētāji, gaida lēmumu treneri, gaida lēmumu arī. Un vārti ir gulti un 3-0. Bērziņš tagad iespēlē Ozoliņam. Ozoliņš atpakaļ Bērziņam. Vībāns tuvāk vārtiem. Metiens vārti! Normunds Vībāns, galvenais Mogo snaiperis. Precīzs metiens skaitliskajā vairākumā padodas Normundam Vībānam. Nu, jebkurā gadījumā jāatspēlē 4 vārtu deficīts Kurbadam. Pretējā gadījumā Kurbats pirmo reizi paliks bez fināla, tikmēr šeit asumi. Novikovs izliek savas emocijas, tur būs noteikumi pārkāpumi. Kārtīgi saķeršanās laukuma centrā. Novikovs tur izvicojas, kamergrauzes mēģina vēl beigās viņu saķert. Izdodas piestušiem izšķirt. Skatīsimies, kā tad tiks sadalīt šeit soda minūtes. Bet nu redzam Puriņš tur pie laukuma apmāles projām, ko viņš bija cietējis. Cietējis šajā epizodē. Jā, tur kamera graužas metās uzreiz pārmācīt Novikovu. Ansons ar Rīpu labajā malā. Ozoliņš caur aizvārti. Ozoliņš izspēl metiens tuvu piektajiem vārtiem ir Mogo. Un tagad var izveidoties Mickevičs. Tagad kreiso malu. Nu redzam, jā, no ātruma it kā dodās. Tagad metiens Rīpa Pjančā. Tagad ir. Iesākumā vēl nebija. Jā, nu Henrijam Ančam darbu otrajā periodā nav sevišķi daudz. Kā pats sarkans. Labi, precīzi piespēl Ciprus. Metiens un... Varbūt šajā vakarā svinēs arī skanēs un svinēs Mogo. Neģērtojas tikmēr Galkins. Metiens no zilās līnijas un Rīpa ir vārtos. Svin Kurbats. Aleksandrs Galkins metiens no zilās līnijas un... Vienu Rīpu izdodas laukuma saimniekiem atspēlēt. Spēle tomēr turpinās. 5 minūtes palikuši līdz pamatlaika beigām. Bīriņš metiens vārtu virzienā. Tomēr tos Ozoliņš uzsita un nav vārtu gūmas, tāpēc jo tiesnes jau bija nosilps. Līdz ar to brīdī, kad tiesnes teikt, pazūda šī redzamība par Rīpu, uzreiz silpa tiek nosilpa. Jekīmovs pats individuāli cenās vēl viens metiens, divi metieni, trīs. Nu, ar spēku jau cenš iegrūst Rīpu vārtos. Jā, turnīra fināls, kurā Mogo pret Zemgales Sarkans tagad dodas uz vārtiem. Metiens un to nobloķē skaista epizode. Jā, fināls Zemgale pret Mogo otro gadu pēc kārtas. Šāds te duels. Fināls ir jau TV6 kanālā. Galkins metiens tuvajā stūrī un...
Aleksandrs Galkins ir precīzi 2 pret 4. 68 sekundes līdz pamatlaika beigām. Pēdējā minūte ir sākusies. Izmisīgi glābšanās mēģinājumi. Tagad metiens tuvējās tur. Atvēra Anšs cīņa vārtu priekšā. Ripa, kur ir Ripa? Mogo otro gadu pēc kārtas spēlēs Optibet hokeja līgas finālā. Šajā vakarā 4 pret 2, sērijā 4 pret 0.